Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt vietām joprojām sabiezējusi migli, jo pūš lēns līdz mērens ziemeļu-ziemeļu-rietumu vēju. Tomēr rīts ir silts, gaisa temperatūra ir te visā valstī virs plus 10 grādiem un laiks ir saulains. Arī dienā spoži spīdēs saule, daudz vairāk mākoņu būs vidzemē, tur arī gaidāms īslaicīgs lietus un iespējams pērkoni negais. Negaisa laikā jārēķinās ar krāsām vēja brāzmām un gaisa temperatūra būs no plus 18 plus 19 grādiem piekrastē līdz pat plus 23 grādiem citviet valstī. Arī Rīgā saulains rīts, gaisa temperatūra šobrīd ap plus 15 grādiem, bet dienā termometrs stabiņš pakāpsies pat līdz plus 22 grādu atzīmei. Arī vakars būs silts, gaisa temperatūra būs ap plus 20 grādiem. Šī brīža prognozes brīvdienām nav pārāk iepriecinošas, jo Latvijas teritorijas šķērsos vairākas nokrišņu zonas, kas atkal daudz vietu atnesīs īslaicīgu lietu. Tāpat iespējams arī pērkona negais. Naktī uz sestdienu gaisa temperatūra būs plus 7, plus 15 grādi, bet diena būs silta. Gaisa temperatūra sasniegs plus 16, plus 22 grādus. Vēsāks laiks saglabāsies piekrastē. Savukārt naktī uz svētdienu, termometrs stabiņš nenoslīdēs zemāk par plus 12 grādu atzīmi. Savukārt dienā kļūs vēl siltāks, jo gaisa iesils līdz plus 15, plus 24 grādiem. Tas tādēļ, ka Latvijā uz īsu brīdi ieplūdīs nedaudz siltāka gaisa masa. Bet vēl pavisam īsi par to, kāda ir ūdens temperatūra. Ūdens temperatūra upēs lielākoties Latvijā ir plus 12, plus 21 grādus vēsāks vidzemes upēs, bet par ūdens temperatūru jūrā, Kurzemes piekrastē gaisa ūdens temperatūra ir ap plus 15, plus 18 grādiem. Vēsāks šajā vietā, kur Kolkā, Engurē un Mērsragā ūdens temperatūra sasniedz plus 13, plus 15 grādus, līdz ar dienvidu piekrastē plus 17, plus 19 grādi, bet vidzemes piekrastē plus 15. Plus 19 grādi.